Re, viss ēters ir te! Šovakar daudzās mājās tiek iedegta pirmā svece adventa vainagā un sākas Ziemassvētku gaidīšana. Bet Ropažu evaņģēliski luteriskās baznīcas draudzē jaunais baznīcas gads sākas ar brīnumu. Jau otro gadu pēc kārtas anonīms labvēlis kara gados izpostītajā dievnamā atkal uzbūris gaismas dārzu. Pērn to apmeklēja rekordliels cilvēku skaits un par apmeklētāju ziedojumiem draudze atjaunoja torņa kāpnes. No Ropažiem turpina Aikīnca. Vai iespējams brīnumu piedzīvot divus gadus pēc kārtas? Ropažu evaņģēliski luteriskajā baznīcā teiktu jā. Arī šogad pirmajā adventē šeit ir uzplaucis gaismas dārs. Šogad ir saudzēta daba un baznīcā nav lielās cirstās egles. Toties ir daudzas mākslīgas. Arī dekorācijas citādas nekā pērn un galvenie saimnieki šogad ir divi leduslāči. Šo gaismas dārzu baznīcai dāvina augu, ziedu un dekoru tirgotava, kas nevēlas publicitāti. Pērn viņu izgreznoto baznīcu apmeklēja rekordliels skaits – 40 tūkstoši cilvēku no visas Latvijas. Vakaros pie baznīcas stāvēja garas rindas. Pateicoties apmeklētāju ziedojumiem, draudz atjaunoja torņa kāpnes. Nu, te ir tā īpašā aura, kas varbūt atšķirās no dievnamiem, kuros ir... Smuki viss uzpucēts un atjaunots, un mēs esam tikai ceļā uz to, un varbūt katra tā mazā lietiņa, ko mēs šeit izdaram ar ziedotāju palīdzību, dod daudz lielāku prieku nekā tad, ja tas viss notiktu vienā tādā gada laikā. Un tāpēc arī pagājušajā gadā saziedotā nauda, ko mēs varējām ielikt, un šogad mums ir kāpnes baznīcas turnī, kuras tur nevarēja uzkāpt kopš 1940. Kad tur saspridzināja. Mums lielais sapnis ir altārs, faktiski. Altāra daļa tā ir tā pati svarīgākā daļa baznīcā, un mēs noteikti tuvākā laikā plānojam ķerties klāt tajam. Pērn daudzi vēlējās vienkārši pasēdēt klusumā, un šādu pat mieru apmeklētājiem Ropažos cer dāvāt arī šogad. Sanāca ļoti daudz te uzturēties un redzēt, ka cilvēki ienākot nolien kādā maliņā, vienatnē, un aizpelt domās, skanot kādai muzikai un vienkārši pasēž un atkal aiziet savās gaitās. Ropažu baznīcas gaismas dārzs būs atvērts vakaros, un ievērojot epidemioloģiskās prasības, šeit vienlaikus ielaidīs noteiktu apmeklētāju skaitu. Lai rindas nebūtu tik garas kā pērn, šajā adventē gaismas dārzs būs atvērts katru darba dienu no tumsas iestāšanās līdz panorāmas laikam. Aikīnca Kupča, Latvijas televīzija.